Nokritina pozīcijā piespēlēties, viņam tas neizdevās, tagad jau jelgavnieki dodas uzbrukumā. Pasteidzās šoreiz Aleksandrs Pavlenko, arī iešana pretnieka aizsardzības zonā. Tā kopā paskaita gan krievu, gan latviešu leģionārs kopsumā. Nemaldos pat četri Aleksandri. Noprincēšu precīzāk. Četri Aleksandri vienā komandā. Nu, es izmēju, ka šajā stācīgi sailē jāgavnieki apdē hokeja līgas tabulā ir līderi. Jau jāgavniekiem iespēja veidot uzbrukumu. Palīk šeit gan pirmie nopietni asumi pie hokeja skolu Rīgu vārtiņu. Redzam, kā jau piemēja mačs tieši šeit sākumā. Hokeja skolu, redzam šeit Kautiņš, kur Bātovs ir jau šķīries no ķīveres un tieši ar Danielu Pētersonu. Mēģina divu cīņā noskaidrot, kur šoreiz ir spēcīgāks. Nu, redzam, jau tagad jau abi divi spēlētāji palikušies bez ķīverēm. Nu, kā jau tieši šeit sākumā pieminēju. Hokeja skola Rīga, lai arī atrodas pēdējā vietā. Sports jaunības azarts un sportskais neiktums ir tas, kas varētu raksturot šo komandu. Un nebaidās aizstāvēt ne tikai sevi, bet arī komandas vārdsargu. Nepārnās tā Daniela Pētersona priekšā. Redzam jau pat divi jelgavnieki atrodas uz noraidīto soļu. Nu, skatīsimies, kādas sankcijas tiesneši būs piešķīrušas pēc šīs epizodes.